Tie, kas vēl vakar atradās Rīgas autoostu stūmā, varēja redzēt neredzētu skatu. Slavenais autoostas sarkanais ozols gan ne bez arboristu palīdzības devās uz savu jauno mājvietu. Dažus simtus metru tālāk tam atrasta jauna vieta. Rail Baltica būvnieki koku neplānoja saglabāt, taču pateicoties cilvēku aktīvai rīcībai koku izraka un novietoja uz īpašas platformas. Tagad tas varēs turpināt dzīvot. Stāsta Aikiņca. Ozola ceļojumam koku cilvēki no labajiem kokiem bija izvēlējušies vienu no gada īsākajām naktīm. Un tas ir tikai loģiski, jo ilgi ir gaiši. Neloģiski ir tas, ka šis stādīšanai ir visnepiemērotākais laiks, jo dabā ir milzīgs sausums. Un vēl koks ir daudz smagāks nekā ziemā, jo zari pilni lapi. Taču arboristiem izaicinājumi patīk. Tā kā Lois Armstrongs bija uz bēnes, tā šeit ir koka stāsta otrā vai jau trešā sērija. No viena projekta ir Rail Baltica, kur viņš bija šķērslī un viedukts būvējās, betons un sliedes tojās, koks tika pārvietots uz autoostas teritoriju. Un tagad jau no autoostas teritorijas koks ir iekāpis savā autobusā, lai dotos dzīvē. Kā saka, cik būs garš ceļojums, to visi rīdznieki varēs un arī viesi atnākt pasīties, jo te pat apmēram no 400 metri, 300 metri apmēram attālumā būs jaunā vietiņa. Pa šo laiku, kamēr koks atradās uz platformas pie iebraukšanas autoostā, tas palicis vēl smagāks. Ziemā pacēlām 35 tonnas, tagad ir nākuši 5 tonnas klāt, kas ir izskaidrojums ar to, ka tas substrāts, kuru mēs salikām apkārt, viņai ir ieauguši to papildus mazās saknes, un arī lapas kokam ir kāda pustonna droši vien. Un tādi tie fakti, 40 tonnas. Arboristi cer, ka šī koka stāsts mainīs attīstītāju un būvnieku izpratni par kokiem. Nevienmēr tie jānozāģē vai jāpārvieto, bet vienmēr ir jāmeklē risinājums. Jo arī komunikācijas var izbūvēt nenocērto desmitiem gadu augušu koku. Cerība, ka šādi gājieni maina mūsu kā iedzīvotāju, kā projektētāju, kā attīstītāju. Attieksim pret kokiem, jo bieži vien nav jāiztērē 30 cilvēki nedēļu vai divas uz spēkus, nauda, krāni, vispārējais, vajag tikai nenorakt ekskavatoru saknes, vajag palikt komunikācijas apakšā vai neatdauzīt mizu vai neabērt ar būvgružiem. Tie darbi, kas maksā varbūt tās vienu cilvēku stundu vai 100 eiro vai 300 eiro, mēs varam izglābt koku, kurš ir. Daudzus tūkstošu vai pat 10 000 eiro vērts. Autoostas sarkanā ozola stāsts sākās 1964. Gadā, kad to iestādīja. 2021. Gada novembrī autoosta aicināja sabiedrību palīgā glābt ozolu, jo Rail Baltica būvnieks pretēji solītajam par koku izrakšanu un pārstādīšanu lūdz atļauju ozolu nocirst. Pēc sabiedrības sašutuma koku pārvietoja un pusotru gadu tas atradās uz metāla palikņa. Tagad kokam atrasti īstā vieta tepat netālu. Aikiņca Lopes Peršovics, Latvijas televīzija.